Esmu Džagriti Kakar, pēc profesijas esmu zobārste, un pēc tautības esmu no Indijas. No Indijas esmu piedzimusi un augusi Indijā. Es strādāju stomatologijas institūtā, mutes un sēžokļa ķirurģijas nodeļā, un gan strādāju Stradinu slimnīcās zobārstniecības ambulatorā nodeļā. Esmu tā cilvēka, man patīk palīdz cilvēkiem, tā kā, un tas ir lielisks, ka es iespējams, ka es varu palīdzēt pacientiem ar problēmām, ar sāpēm, un tāpēc arī man patīk tā savu darbu. Mums ir Indijā tāds kultūrs, ka dažreiz ir divas sveidas kāzas, vai vecāki izvēlē te vīrs, vai tu patī pameklē savu draugu, un izvēlē, lai viņš kļūt par tavu vīru. Diemžēl, man, kad es pabeidzu mācības, man nevienam viens draugs, un tad vecāki sāka uztraukties, vai tu gribi apprecēties, mums jāmeklē kāds vīrietis, un tad es teicu, ka jā, un tad viņi atradā. Viņš bija Latvijā, viņš ir bērnu ķirurgs pēc profesijas, un viņš bija rezidentūrā tajā laikā. Mēs esam abi ārsti. Tad mēs apprecējāmies un es atlidoju uz Latviju. Gandrīz 11 gadi ir pagājis, kā mēs apprecējāmies. Latvijā es jau esmu 10 pārī gadus. Protams, ka pārsteigums man bija, bet man vispār bija dzīves pārmaiņas. Pirmkārt, man vīrs bija kā nepazīstams. Viņš, mēs bijām kontaktā, bet ļoti īsu laiku, kad pirms kāzas. Svešā zemē un vispār nezināmā valoda. Protams, ka man bija pārstregums, stress un viss kaut kāda negatīvas emocijas arī bija, kad es atlidoju. Tas tiešām nebija vienkārši man. Cilvēki apkārt nav, ar ko tu vari runāt, tev draugi nav apkārt. Vispār es atlidoju Latvijā februārī, tā kā gandrīz ziemā. Uz ielas vispār tu neredz cilvēkus. Tas nebija vieglais sākums. Mans vīrs jau runāja latviski, jo viņš rezidentūrā mācīja tā kā latviski. Viņš rakstīja savu visu darbiņu latviešu valodā. Viņš arī strādāja ar pacientiem latviešu valodā. Bet man arī bija termiņš iedots, ka man nebija valsts eksāmens angļu valodā, man bija valsts eksāmens latviešu valodā. Un tad man bija termiņš, ka man pusgada laikā jākārto latviešu valodas eksāmens. Es neteikšu, ka ļoti viegli. No vienas puses viegli, jo burti latviešu valodā ir latin burti. Tad angļu valodā es zināju, un tad tādā ziņā man bija viegli lasot vai rakstot. Kad tev ir kaut ko jādara, un tev laiks nav to darīt, tad tu kaut kādu menedžē to darīt ātri. Un man nebija varianti, es negribēju bez darbiņu palikt un nestrādāt, būt par mājasaimnieci. Un tad tāpēc arī es to intensīvi gāju uz nodarbībām, man bija privāta skolotāja, un tā es nokārtoju to valodas eksāmenu. Es trākumā strādāju vienā maziņā privātā klīnikā. Protams, ka man bija grūti atrast darbu, jo viegli nebija tā, ka visi tev pieņemtu darbā, tu esi vispār no svešā zemē. Protams, ka man nebija paziņas, kas man pateiktu, kur varu atrast darbu un kā man es pati to meklēju. Tā varētu būt, ka man bija grūti atrast darbu, varbūt kā es biju no citas kultūras. Man izglītībā, es biju pabeiguši izglītībā Indijā, un man bija tā kā Latvijā valsts eksāmens. Tad man arī to tāda ziņa, arī varbūt, ka cilvēki vai kolēģi domāja, ka varbūt, ka man nav pietiekušais zināšanu. Bet jā, kad es sāku strādāt, sākumā bija arī bišķi darba vīde bija savādāk, pacienti bija savādāk. Sākumā bija grūti dēļ darba arī. Bet pēc tam, kā es pieradu pie darba vīdi un pieradu ar pacientiem, kā strādāt, kā ar eiropiešiem, kā ar latviešiem strādāt, tad gan bija viegli pēc tam. Kopumā bija atvērti cilvēki. Vismaz man pieredze nav tik skarba. Man bija atvērtāki kolēģi un atvērtāki cilvēki apkārt, tad nebija tik lielas problēmas man. Vienmēr ir tā, ka cilvēks baidās no svešniekiem. Ja viņi tev nepazīst personīgi, tad viņi baidīsies no tevīm. Visā pasaulē cilvēki dažādi. Ir labi cilvēki, kas ir atvērtāki, kas tev
palīdz. Un ir cilvēki, kuri negrib paņemt jaunus cilvēkus kā savēju. Tad tas ir netiekši, ka tas ir tikai latviešu problēmas vai tas ir tikai eiropiešiem problēmas. Tas ir raksturā problēma. Tas ir cilvēka raksturs kāds ir. Nu, ir pacienti, kuri ir bijuši, kur var attiekties, ārstēties pie tevīm, bet tas nav atkal no rakstura. Pat pārsvarā visi piekrīt un visi tā kā pieļauj ārstēties. Kādreiz kāda sieviete man liela viekalā teica, kāpēc jūs atbraucat pie mums, kāpēc jūs nevarat dzīvot savā zemē, un kāpēc jums jābraukt uz Latviju un dzīvot? Tā ļoti dusmīga viņa bija un tā vispār. Bet es viņai atbildīju, ka mēs te dzīvojam, strādājam un tas nav nekāds sakars ar jums un mēs mierīgi dzīvojam un tas nevarētu traucēt jums tā kā vispār. Un vienureizi paša sākumā es braukāju ar sabiedrisko transportu, tad viens piezērušies vīrietis. Nu, tas arī varētu būt, ka viņš bija piezēries, bet viņš kaut ko krīvieski runāja, man ļoti tā nāca tuvu un sāka runāt krīvieski kaut ko sliktus vārdus, bet es diemžēl nesapratu, ko viņš teica. Man nāca tā kā blakus bija pasažieri, nāca palīga, un viņi teica, ka autobusu vadītājs apstājas mašīnē, lai to tam piezarušu cilvēkam, lai viņš izkāp no autobusa ārā. Es ļoti labi kontaktējos ar saviem studentiem un cenšos viņiem palīdzēt, ja viņiem ir kaut kāds citas problēmas, jo viņi dzīvo te uz īslaicīgu un viņi nepazīst valodu. Ir bijis gadījumi, ka manie studenti pastāstīja, ka vienureiz viņi braukāja ar autobusu, un viņi savā starpā kaut ko jokoja, smējās, un apkārtie cilvēki vienā, tā kā sieviete stāvēja blakus, viņa dusmoja. Kāpēc jūs smējaties? Bet ja cilvēks smējās savā starpā vai kaut ko runā jokai, nu kāpēc jums jāuztraucas par to? Katru mēnesi vismaz vienu gadījumu es dzirdu, ka tā gadās, jo projām nav cilvēki atvērti. Kā ir bijis vēsturē Latvijas, tā varbūt, ka viņi baidās vai no ārzemniekiem vai no svešniekiem, vai baidās kaut ko, lai sliktāk nedarītu uz viņiem, bet es domāju, ka vajag laiku tikai, lai to būtu un lai vairāk informācija par to, kādā kultūra mums ir un kādi mēs esam, un tikai tā var savādāk nav nekāda iespējams, ka cilvēki varētu būt atvērtāki. Mums katru gadu ir Durgāštmi, tad mēs taisam tādu garšīgu indiešu ēdienu un es arī dodu saviem draugiem, kaimiņiem. Tas festivāls ir domāt meitenēm, maziņām, jo viņi ir tā kā pieņemti kā dievietes. Un tā es sviņu Latvijā, arī mūsu ģimenes sviņu, mēs taisam to es, dodam dāvinas meitenēm. Mums arī ir mūsie gaismas svētki, divāli, mēs to svinam. Tā mēs cenšamies turēt savus festivālus. Ja mums ir kāds liels festivāls, es aicinu draugus, lai mēs kopā varam svinēt savus svētkus un viņiem arī patīk. Un tie ir gan indieši, gan latvieši. Rīgo svētkus mēs svinam un tā kā meita iet uz dārziņu, tur vajag dažreiz uzpīnt to vainadzīnu, tad mēs to meklējam ziedus un taisam to vainadzīnu vai kaut ko, vai piemēram lieldienas vai krāsot oliņas mājas un tad jānes uz skolu vai dārziņu, lai to spēlēt, un to mēs darbojamies mājas. Un jā, tagad esmu pieraduši pie Latvijas tradīcijām, kultūrām un svētkiem. Es tā kā cilvēks, man patīk svinēt dzīve, tad vai tas ir mūsēja svētki vai tas ir latviešu svētkis, man vienalga. Man grib, lai cilvēks ir priecīgs un dzīves priecīgs un lai bauda katru dzīvi, jo mēs nezinām, cik ilgi tas mirklīti būs. Es teicu, ka Vasudev, kur tumpakam, tas nozīmē visā pasaulē, manā ģimene. Es cenšos, mēģinu izpalīt cilvēkiem, kā es palīdzētu savu ģimene. Ja kādu vai kādu palīdzēju ārpus darba, es cenšos viņam palīdz. Un vai tas ir emocionāli atbalsts, vai tas būtu kaut vai darba atbalsts, vai kaut kas savādāk atbalstu. Mūsu kultūras tāds ir, ka mums ir pieņemts, ka visi ir savēji. Tev jāizpalīdz visiem, nevis tikai savējiem.